Lai pārbaudītu, vai izglītības iestādes Kārsavas novadā ir gatavas jaunajam mācību gadam, tas apmeklē speciāli izveidota komisija. Novada domes priekšsēdētāja Ināra Silicka un izglītības darba metodiķes. Skolu vadītāji atzīst, ka ir gatavi 1. septembrī uzņemt skolēnus. Kārsavas vidusskola ir, es uzskatu, ļoti labi sagatavojusies 1. septembrim. Ir veikti gan nepieciešami uzlabojumi mācību materiālajā bāzē, gan arī sagatavoti pedagoģiskie kadri. Skolā ir pilnīgi nokomplektēts pedagoģiskais kolektīvs. Tālāk skolotāji ir tālāk izglītībā apmeklējuši nepieciešamos kursus, un kā arī mēs esam iegādājušies un papildinājuši bibliotēku fondu. Kritēriju nekādu īpašu nav. Mēs ierodamies, lai apskatītu un novērtētu, kā jūtas paši skolotāji, kā jūtas izglītības iestāžu vadītāji, un mazliet parunājam, tad arī paši vadītāji pastāsta par saviem veiksmes stāstiem un arī varbūt par savām kādām lielajām nepieciešamībām. Izglītības iestāžu vadītāji kopā ar komisijas locekļiem diskutē par vairākiem aktuāliem jautājumiem. Tā nīskaitā satraucošo tendenci, ka skolēnu skaits samazinās. Savukārt Kārsavas noda pirmskolas izglītības iestādēs situācija ir pretēja. Mēs pirmskolas iestādes varam lepoties, kad mums ir bērniņi. Mēs neslēdzām grupiņas, un grupiņas mēs piepildām, pat pārsniedzot varbūt, kurā iestādē to bērnu atļauto, pieļauto bērnu skaitu, bet mums bērniņi ir. Skolotāji savā atvaļinājuma laikā gan atpūtās, gan arī piedalījās dažādos mūža izglītības projektos, lai iegūtās zināšanas nodotu tālāk skolēniem. Šajā mācību gadā, atšķirībā no pagājušā mācību gada, tieši mācību priekšmetu olimpiāžu organizēšanā. Šogad mēs sadarbosimies ar Ludzas, Ciblas un Zilupes novadiem. Un te jau arī tā problēma, ka mēs nevaram nodrošināt to skolēnu skaitu. Kursi bija vērtīgi tieši ar to, ka tie bija, nu varētu teikt, ļoti tuvi tieši specialitātei, teātris un deja kā integratīva mācību procesa sastāvdaļa. Tas vairāk tieši ar literatūru varētu būt saistīts, ja tā priekšmetam skatāmies. Ja? Bet ļoti daudz dažādas interesantas metodes, kā ar šiem teātra elementiem var mācīties, var iepazīt to mācāmo vielu. Kārsavas novada izglītības iestādes ir paveikušas visu, lai jau pēc nedēļas sagaidītu atgriežamies skolēnus no vasaras brīvlaika.